Kā liecina Latvijas valsts ceļa operatīvā informācija, tad šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz autoceļiem vietām izveidojies apledojums, vietām arī sniega sanesumi un kopumā uz autoceļa ir liels mitrums un gaisa temperatūras vārstās ap nulli, nedaudz zem nulles, uz ceļa virsmas tā ir zemāk un apledojums var ļoti strauji veidoties. Rīts ir apmācies daudzviet arī sīki nokrišņi, Kurzemē valsts centrālajā daļā šorīt tas ir galvenokārt smidzinošs lietus, slapšnieks, valsts austrumos slapšnieks un arī sniegs. Un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 3, plus 5 grādi, Kurzemes vidienē no 0 līdz plus 1 grādam, valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem, valsts austrumos tā ir ap 0. Diena būs lielākoties mākoņaina, vien brīžiem debesis skaidrosies un arī šodien. Valsts lielākajā daļā ir gaidāmi nokrišņi, Kurzemē tas būs galvenokārt lietus, valsts centrālajā daļā valsts austrumos arī sniks, nedaudz putinās un daudzviet ir gaidāms arī slapšnieks. Jau šobrīd Kurzemes piekrastē ziemeļrietumu vēja brāzmas līdz 15 metriem sekundē, bet dienā vējš pastiprināsies līdz 19 metriem sekundē. Un jau šobrīd Kurzemes upēs daudzviet ir paaugstināts ūdens līmenis un līdz sestdienai ir spēkā dzeltenās pakāpes brīdinājums par paaugstinātu ūdens līmeni Kurzemes upēs un dažviet ūdens līmenis ir paaugstinājies no 1 līdz 2 metriem un līdz ar to zemākas vietas var arī aplūst. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē līdz plus 4 grādiem, citviet valstī tās vārstīsies no mīnus 1 līdz plus 2, plus 3 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, mitrs, šobrīd gaisa temperatūra ap 0, dienā tā nedaudz paaugstināsies plus 1, plus 2 brīžiem līdz plus 3 grādiem, bet Rīgā diena ir gaidāma lielākoties mākoņaina un arī ar nokrišņiem gan slapju sniegu, gan arī lietu.